Vai akcijas atšķirās no obligācijām? Tie abi tiek saukti par vērtspapīriem, vai skatoties no valsts ieņēmuma dienas puses ir kaut kāda atšķirība? Nu, ir būtiskā atšķirība, jā. Nu, vispār priekš likumā par iedzīvotāju ienākuma nodokli piemērošanas mums ir jāsaprot šo te investīciju sakarā ienākuma veids un tātad atšķirībā, kur jūs esat ieguldījuši vai investējuši to naudu, tātad ir, un ja tiek gūts tas ienākums, tad mēs skatāmies un nosakām to ienākuma veidu. Nu, ja tās ir akcijas, tātad tas ir kapitāla aktīvs, un tātad tas noteikti, ja mēs pārdodam kapitāla aktīvs, tad vispārējais regulējums ir pāri kapitāla pieaugumu. Savukārt, ja tiek gūts jau no parādzīmēm vai obligācijām, tad tas būs ienākums, nu, tas būs ienākums no kapitāla. Šie ir dažādi ienākuma veidi. Nu, tātad viens administrējas savādāk, viens administrējas četreiz gadā, tātad ceturkšņa ietveros, un savukārt ienākums no kapitāla administrējas vienu reizi gadā, un tātad līdz ar to šī nodokļa aprēķināšanas un maksāšanas kārtība arī ir savādāka. Jā, tas būs ienākums no kapitāla vai ienākums no kapitāla pieauguma.